Re! Viss ēters ir te! Ukrainas iedzīvotāju izmitināšanai Ķekavas novada pašvaldība pielāgojusi 6 telpas slēgtajā sociālās rehabilitācijas centrā Baldonē. Tagad, kad krietni sarucis valsts finansējums bēgļu izmitināšanai, tas ir veids, kā ukraiņiem palīdzēt, taču arī centrā vietu ir par maz. Sakārtot visas rehabilitācijas centra telpas, kurās varētu ievietot vairāk nekā 300 kara bēgļu, nesot iespējams naudas trūkuma dēļ. Pirms 3 gadiem likvidētais Baldonas rehabilitācijas centrs tagad kļuvis par mājvietu kara bēgļiem no Ukrainas. Pirmā šeit ieradusies Kaķa ar 10 mēnešus veciem dvīņiem. Vairākus mēnešus viņi dzīvojas Krāslavā, bet dzīves vietu nācies pamest. Mēs dzīvojām ārpilsētas mājā. Tika nolemts, ka no tāda veida dzīves vietām jāizvācas. Tā atbraucām šeit. Sadzīvisku lietu pietrūkst, skapīšu plauktiņu. Gultai gribējās citu matraci, bet tā ir normāli. Ukraiņu uzņemšanai pašais pielāgots 6 istabiņas, kurās paredzēts izmitināt 24 cilvēkus. Karetēvē skaidros sociālā dienesta vadītāja, puse no tām jau esot aizņemta. Lielākoties tie esot atbraucēji no citiem novadiem, kā arī tie, kuri Latvijā ieradušies tagad. Sarūkot atbalstam, būšot jādomā arī par Ķekavas novadā esošo bēgļu izmitināšanu, kuri pašreiz dzīvo ģimenēs. Kur liksim, godīgi sakot, vēl īsti nezinām, bet mēs meklējām visu laiku risinājumus un iespējams arī, ka varēs kādā citā ģimenē pāriet, kas vēl vēlēsies uzņemt pie sevis ģimenē. Nu, tāda ir tā situācija. Novērojam liecinot, ka daļa kara bēgļu sākuši paši īrēt dzīvokļus. Tomēr pierīgā, kur iespējams atrast darbu, īres dzīvokļi esot ļoti maz. Pielāgojot visu lielo rehabilitācijas centru ēku ukraiņu vajadzībām, šeit varētu izmitināt 300 līdz 400 cilvēkus. Tomēr pat bagātā Ķekava nevarot atļauties ēkas pielāgošanā ieguldīt vairākus miljonus eiro. Un pat cik budžets jau bija saplānots visam, kam nepieciešams, jo mums arī deg izglītības jomā, telpas un sociālajā jomā mums arī ir problēmas, tad uz doto mirkli mēs to nevaram pacelt bez palīdzības valsts. Latvijas pašvaldības savienībā skaidro, ka situācija līdzīga esot teju visos novados piedāvājumi, pielāgot telpas esot arī no citām pašvaldībām, tomēr ne visi apstiprināti. Cik man zināms, šobrīd ir apstiprināti 7 pašvaldību pieteikumi pēc papildus finansējuma šo telpu pielāgošanai, un tas paredz pielāgojot šīs telpas, ka būs iespēja izmitināt vēl 700 cilvēkus. Jāsaka gan arī, ka pašvaldības vērtē savus īpašumus no infrastruktūru un vērtē arī iespējas izvietot cilvēkus arī bez šāda papildus finansējuma, taču jāsaprot, ka tur nebūs ļoti labi un komfortabli apstākļi. Ķekavas novads telpu pielāgošanai Baldonē pašreiz izlietojas 15 000 eiro. Ja valsts to kompensēs, tad varēšot pielāgot telpas vēl 30 cilvēku izmitināšanai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.